Ilmāram Blumbergam pieder teiciens nepatīk man vārds radīšana, kad to lieto runājot par zīmēšanu, gleznošanu vai jebkuru citu darbu. Pārāk liela pārspīlēta nozīme tad tiek piešķirta individualitātei, vienam. Jā, viss rodas no tukšuma, bet ne tukšā vietā. Lūk, un šis pēdējais akcents, ka viss rodas no tukšuma, bet ne tukšā vietā, manuprāt, akcentē arī to, ko jau otro gadu dara šis projekts. Šis mākslē vajag tālpa vasaras mājas projekts. Viņš akcentē to, ka šī māksla, kas rodas tagad un kas ir visaktuālākā, un ko rada jau jauni mākslinieki, ka tā tomēr nerodas tukšā vietā. Un tā nerodas arī no kaut kāda nosacītā jauno laiku sākuma, ja teiksim, no 91. Gada. Fonā tam visam ir iepriekšējos laikos radīta vide, mākslas vide, kultūra vide. Un Ilmārs Blumbergs tātad pats ar šo domu ir dzīvojis, līdz ar to pats būdams, teiksim, personība mākslā, kas ietvēra sevī ļoti daudz kultūras mantojuma, tāpat laikā apzinājās, teiksim, sevi kā vienu no, teiksim, kaut kādiem šīs pasaules elementiem. Nu, Blumbergs domā ļoti plašās filozofiskās kategorijās. Viņš pēc savas, var teikt, tādas radošās struktūras atgādināja patiešām tādu renesanses laiku mākslinieku, kurš arī izpaudās ļoti dažādos mēdījos un risināja tādas lielās tēmas – dzīvība, dzīves jēga, mākslas jēga, vispār cilvēka būtība un vispār tāda dzīves jēga, ko cilvēks spēja piedzīvot un piepildīt uz zemes. Tāpēc arī projektā ir 6 mākslinieki, kuru uzaicināšana sabalansē tādu dziļu pietāti pret pašu Blumbergu un pret viņa mākslu, pret estētiku, pret tēmām, kā arī to, ka māksla gan Blumberga izpratnē, gan vispār, kā tas ir, māksla vienmēr cenšas pārkāpt robežas, pārkāpt pāri pati sev, tātad transcendē, un rada ar vien jaunas izpausmes, kuras pierāda, kas vēl var būt māksla, kas vēl var būt māksla atšķirībā no tā, kas jau ir bijis līdz šim. Lielā tēma visam projektam ir Blumbergs bezgalība. To mēs akcentējam kā vajadzību un nepieciešamību vispār mākslu komentēt plašāk un taisnī, teiksim, kontekstā ar to, kas ir bijis. Savukārt, ja runā jā par tādām, nu, par tiem stāstījumiem, ja, teiksim, ko projekts prezentēs, protams, tas ir cilvēks. Cilvēks eksistenciāli, filozofiski, tātad plaši, abstrakti, un cilvēks savukārt arī ļoti konkrēti, psiholoģiski un privāti. Cilvēku attiecības, bet noteikti projekts ir arī veltīts mākslai, mākslas formai, mākslas formas attīstībai. Tātad par to, kas māksla var būt. Tas bija ļoti svarīgi Blumbergam, un tas ir ļoti svarīgi lielākajai daļai izstādes mākslinieki. Vasaras mājas projekts, līdzīgi kā tātad Džema 90 pagājušajā gadā, tā Blumbergs bezgalība šogad, manuprāt, ir tāds lielisks mini modelis tam, kā es saprotu, kas ir visaktuālākais, kā būtu jāstrādā mūsdienu muzejam tieši interpretāciju jomā. Balstoties uz pagātni, balstoties uz mākslu, kas ir bijusi ļoti svarīga, mēs ilgojamies pēc piesātinātas kultūra vidas, mēs ilgojamies, lai cits ar citu sasaucas, lai artefakti sadarbojas, lai viņi nav vientuļi, lai viņi nenomirst turpat radušies, lai viņiem ir šī pagātne, līdz ar to arī nākotne. Un kad, lai viss nākamais
lai mēs ieraudzītu visu nākamā saistību ar bijušo, un, jo tas jau ir kultūras pamats. Kultūras pamats nav artefaktu tāda vienkārša krāšana un pat ne vienkārša saglabāšana. Kultūras pamats ir šo artefaktu interpretācijas, jo interpretācija ir tā, kas padara to dzīvu katrā nākošā paudzē.